Re, viss ēters ir te! Kopā lielāks spēks. Baltijas valstīm ir jāsadarbojas ne tikai sniedzot materiālo un humāno palīdzību Ukrainai, bet arī jāmeklē juridiska atbalsta iespējas. Par to šodien Rīgā vienojās triju Baltijas valstu tieslietu ministri. Un turpin Madara Līcīte. Baltijas valstu tieslietu ministri norāda, ka tieks laikā, kad Vladimira Putina režīms atkal apdraud neatkarīgu un suverēnu valstu demokrātiskās vērtības. Līdz šim Krievija kā PSRS tiesība un saistība mantiniece vēl nav atlīdzinājusi Baltijas valstīm to okupācijas 50 gados nodarītos zaudējumus, bet tagad uzsākusi jaunu militāro agresiju un veids kara noziegumus Ukrainā. Mums ir daudz spēcīgāka balss, ja mēs strādājam trietā kopā visas Baltijas valstis, tad mūs sadzird. Un vēl mēs esam tie, kuri vislabāk zina Ukrainas situāciju un saprot to, kas ir noticis. Un vēl, protams, man arī ir bijis vakardien burtiski sazvanīšanās ar Ukrainas kolēģi tieslietu ministru, un viņš izstāstīja, kādi viņam ir svarīgas jautājumi. Piemēram, viņi saredz, ka pilsētā Irpeņa un Buča, kur ir notikušie slaktiņi, ir vajadzīgi. Palīdzība no eksperta puses, ir balistiskās ekspertīzes un citas, un arī mēs šobrīd runājam, lai nokārtot šo jautājumu. Mums ir jāstrādā kopā ne tikai savā starpā, bet visā pasaulē. Par Krievijas iebrukumu Ukrainā jāsavāc visas liecības un pierādījumi, kas tālāk jāizmeklē krimināla izmeklēšanā. Lietuvas un Igaunijas ministrs atklāja, ka viņa valstī šobrīd tiek lemts par Krievijas agresiju slavinošu simbolu aizliekšanu, ko Latvija jau nolēmusi. Nacionālajā līmenī ļoti svarīgs jautājums ir par simboliem, kas saistīti ar Krieviju un šo karu. Tāpēc ir jāpanāk to lietošanas aizliegums. Jāaizliedz arī pilnīgi visi simboli, kas saistīti ar 9. māja būtību un svinēšanu. Pēc tikšanās tieslietu ministrijā ministri nolika ziedus pie brīvības pieminekļa un godināja Latvijas brīvības cīnītāja Gunāra Astras piemiņu pie viņam veltītā pieminekļa Nebaidies. Madara Līcīte, Ainis Kukčs, Latvijas televīzija.